Re, viss ēters ir te! Vairākās Latvijas pašvaldībā šodien stājās spēkā jauni siltumenerģijas tarifi. Par apkuri būs jāmaksā vairāk. Piemēram, Rīgā uzņēmums Rīgas siltums klientiem apkuras tarifs šogad kopumā pieaudzis par vairāk nekā 45%. Tarifa kāpums ir arī citās Latvijas pašvaldībās, kur siltumenerģija galvenokārt iegūst no dabas gāzes. Un šajā situācijā aktuāls ir jautājums par valsts atbalstu iedzīvotājiem, kuriem ir grūti sekt pieaugušos apkuras rēķinus. Un plašāk Īļas Kozina sižetā. Pašvaldībās, kur siltuma enerģijas iegūšanai galvenokārt izmanto šķeldu, apkuras tarifu pieaugums vai nu nav gaidāms, vai arī tas būs neliels. Daudz sliktāka situācija pašvaldībās, kur galvenokārt paļaujas uz dabas gāzi. Ja tarifs ir bijis, piemēram, 50 eiro par megavatu stundu, un, diemžēl, ir vietas, kur mēs redzam, kur vienā otrā pašvaldībā tarifs ir 100 eiro par megavatu stundu, tad rēķins būs divreiz lielāks. Tādējādi vismaz 45% Latvijas mājsaimniecību šajā apkuras sezonā var rasties grūtības ar apkuras rēķinu nomaksu, liecina Latvijas pašvaldību savienības prognozes. Un tas nozīmē, ka ar nākamo gadu ir jāparedz valsts līdzfinansējums, gan GMI un dzīvokļu pabalstam. Pretējā gadījumā daudzas šīs personu grupas gluži vienkārši aizstāvētas netiks. Un runa nav tikai par trūcīgajiem vai maznodrošinātajiem iedzīvotājiem. Pašvaldību savienība līdz 2022. Gada 1. Janvārim piedāvā ieviest mērķētu atbalstu mājokļu izdevumu apmaksai, ieskaitot apkuri plašākam iedzīvotāju lokam. Piemēram, atsevišķi dzīvojošiem pensionāriem, personām ar invaliditāti, ģimenēm ar bērniem un citām iedzīvotāju grupām. Lai tas būtu iespējams, plānots arī celt ienākumu slieksni, no kura iedzīvotāji var pretendēt uz trūcīgas personas statusu. Par to ir bijuši tāds baržs, ka pēc pēdējām izmaiņām, kas ir bijuši, izkrīt ārā zināmas iedzīvotāju grupas, kurām nenoliedzam varētu būt problēmas, kas varētu būt vientuļie pensionāri. Ja viņam pensija ir 300 eiro, tad viņš nevar kvalificēties šādam atbalstam, kas viņam ir vajadzīgs arī. Nu, daudz bērnu ģimenes tās varētu būt un citas grupas. Šo un citus piedāvājumus ekonomikas ministrija plāno iesniegt izskatīšanai valdībā kādā no nākamajām sēdēm. Taču iedzīvotāji var samazināt savus apkuras rēķinus, negaidot valsts atbalstu. Pirmkārt, var panākt, lai tiktu sakārtota mājas siltuma apgādes sistēma. Otrkārt, naudu var ietaupīt mājā mazliet samazinot temperatūru, piemēram, nakts stundās. Ja siltuma apgādes sistēma tiek eksploatēta labi un viņi ir attiecīgi ieregulēti, tad vienīgais, ko būtu iespējams darīt, ir pazemināt temperatūru. Tad pazemināt temperatūru uz siltu ķermeņiem, tad mēs varētu arī runāt 2, 3, 4, 5% no rēķina summas. Visbeidzot, lai panāktu apkuras rēķina samazināšanos, iedzīvotājiem būtu vairāk jādomā par ēku siltināšanu. Taču tas ir ilgtermiņa risinājums. Ilja Kozins, Ingus Graudiņš, Normunds Čirksta, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.